Re, viss ēters ir te! Šajās dienās jau faktiski arī var teikt, sākam nevis mēs, bet Centrālā vēlēšana komisija sāk skaitīt balsis. Protams, ne jau par to, par ko ir nobalsots, bet var aptuveni sākt iezīmēt aktivitāti tā kā iepriekšējā balsošanā, ja balsi nododot glabāšanā, jau dažas dienas iecirkņi ir bijuši atvērti. Nu, zināms procentiņš arī tur jau ir arī iekrāts, bet mēs dosim vārdu kolēģei, kurai ir arī cita skaitīšanas skala aktuāla, jo viņai šodien jāskait sveicieni, saņemtie sveicieni, labie vārdi, arī ziedi jādomā. Un Madara Līcīte mums pievienojas. Labrīt, Madara, sveicieni dzimšanas dienā un vārds tev, gan skaitot sveicienus, gan arī balsi. Labrīt, un čakli strādājot arī. Labrīt, paldies, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es šobrīd atrodos Rīgas 37. Iecirknī, un pēc stundas šeit vēlētāji varēs nodot savu balsi glabāšanā. Un sērnājā mums pievienojas iecirkņa vadītāja Ilze Roze. Labrīt, un sakiet, pēc pirmdienas, pirmās šīs balsts nodošanas glabāšanā dienas, tik liela bija vēlētāju aktivitāte? Vēlētāju aktivitāte bija ļoti liela. Bija trijās stundās, mēs 344 vēlētājs apkalpojām. Jūs, kolēģis, tikko sarēķināja viens vēlētājs pusotrā minūtē? Jā, tā bija. Cik liela aktivitāte jūs gaidiet šodien un varbūt ar ko jūs skaidrot, ka cilvēki nāk tik daudz nodot balsts iepriekš nevis šajā vēlēšana dienā, kas būs 1. oktobrī? Šodien es domāju, ka varbūt arī būs tāda pati aktivitāte, lai gan tas ir rīts un cilvēki strādā. Bet es tā dzirdēju rindā arī sarunas ļoti daudz. Šajās dienās vienkārši atstāja valsti, dodas ceļojumos, viņu valsts nodot glabāšanā savas balsts. Mēs zinām, ka šajās vēlēšanās ir daudz iesaistīta tehnika, tiek skanēta dokumenti. Vai cilvēkiem nav iebildumi pret to, un vai visa tehnika jūs iecirknī strādā, ja līdz šim nevainojam strādā? Sākumā bija nedaudz kļūmi, bet mēs viņu novērsām, viss aizgāja labi, bet cilvēkiem nav iebildumi. Tiešām neviens nebija tāds izbrīnīts vai kāds nevēlējās to darīt. Viss bija kārtībā. Vai arī līdz šim ir kādi starpgadījumi konstatēti? Nē, viss ir kārtībā. Vēlētājs zina, par ko balsos, nāk, jā, ir sagatavoti. Jā, jā, tieši tā. Un atgādiniet, varbūt vēl, kuri šodien nāks, ko noteikti vajadzētu paņemt līdzi nākot uz iecirkni? Noteikti vajag paņemt līdzi personu apliecinošus dokumentus. Tas ir Latvijas pilsoņu pases vai tā saucamais ID, un kuru derīguma termiņš ir beidzies līdz 2020. Gada 1. Martam. Arī tādus mēs pieņemam. Varbūt arī brilles un arī vai savu pildspalvu vajag līdzi? Brilles, jā, savu pildspalvu un labu garstāvokli un pacietību, jo, ja ir rinda, tad pacietība ir nepieciešama. Un atgādiniet, līdz cikiem šodien varēs nodot savu balsi glabāšanā un arī par to, kā jūs strādāsiet rīt? Šodien mēs strādājam no 9 līdz 12. Rīt piekdien mēs strādājam no 10 līdz 16. Un tad sestdien no 7 rītā līdz 8.